Re, viss ēters ir te! Un, lai gan konkurss uz valsts ieņēmuma dienesta ģenerāla direktora amatu formāli tiek pārtraukts tikai tagad, Panorāmas rīcībā ir informācija, ka jau pagājušajā nedēļā Finanšu ministrija sāka meklēt kandidātus ārpus šīs procedūras. Uz iepazīšanās sarunu ieradusies valsts vides dienesta ģenerāla direktora Inga Koļegova, kura pat Panorāmai apstiprināja šo faktu. Man ir bijusi saruna ar Finanšu ministri par šo, bet tas ir tik... Es saprotu, ka nebeis tur vienīgais kandidāts, kas tiek izskatīts. Nu, tas ir tas, kā es saprotu. Un, tas ir šobrīd tik ļoti zaļā stadijā, ka tur nav nekādi ne lēmumi pieņemti, ne kaut kas tāds, un man tas nav nekas zināms. Bet jūs neesat arī pateikusi tā, tad nē, saprotu šobrīd. Nu, saprotiet, īstenībā es esmu valsts civildienestā, un es saprotu, ka mani var pārcelt, rotēt uz vietu, kur ja civildienestā ir nepieciešams, un ja manas zināšanas un prasmes ir atbilstošas, tad ar to jārēķinās katram civildienestu ierēdnim. Mani aicināja, pirms vēl bija noslēgties tā pieteikšanās, mani aicināja pieteikties un kandidēt, bet tagad bija ļoti maz laika atlicis līdz tā termiņa beigām. Es par to nebiju domājusi un gatavojusi kaut kādu savu redzējumu. Un ko tur tad, un es biju atvaļinājumā, un atvaļinājumā cilvēkam ir drusku tāds vieglākas prāts. Un tā tad es arī nepieteicos, un tad pēc kaut kāda laika, kad es saprotu, ka komisija laikam, es tā saprotu, tas ir mans pieņēmums, kad iespējams, ka tur varētu būt tā, ka nav tie kandidāti tādi, kas ir sagaidīti, tad mani aicināja uz, tā kā iepazīties ar ministru un parunāt par darba dzīvi un tā. Teļauju, ka runāšana ar mani ir notikusi pēc rūpīgas kandidātu vētīšanas. Es neticu, ka tas ir kaut kāds tāds, kāds ir nokritis no plaukta, jo es esmu apolitiska persona, nepiedaru ne pie vienas no partijām līdz ar to, un neesmu nekāds atbalstītājs līdz ar to, tas ir tāds absolūti, es domāju, ka tas ir visticamākais, es to tā vērtēju vismaz no savas puses, kā ministrs tādu profesionālu, vai ministrs biroja, es nezinu, kā profesionālu tiešām kaut kādu darbu, saprotot to, ka iespējams, ka tie kandidāti nav tādi, kādi ir gaidīti, kāds tiek meklēts.